Sveicināt, darbie skatītāji! Ārā ir februāris, un es te galīgi netīšām braucu uz tehnisko apskati. Un es gribēju atstāt jūs bez šī video. Kaut kā tas laikam ir jālabo. Kā katru gadu Izolente, Nazītis, tu tām aplasīs nedaudz pirms tehniskās apskates. Šoreiz netaisīšu neko kritisku, es domāju pamēģināt maksimāli tā, nedarot neko. Vienkārši ar Izolēnu aplīmēšu tos stroboskopus, aizmūrē to papildu lukturi un tad dosimies uz CSDD. Ļoti ceru, ka nekas nopietnas šoreiz nebūs un ka tiksim cauri. Ir viena lietiņa, par ko var piekasīties, tas kā parasti mums amortizātori augšai atbalsti, bet 20 diski par Rīgu, ko jūs gribat. Un tad redzēs, es ceru, būs 5 minūtes video, kā video tu tām aplīmēt čučuķi, aizbrauc tur, dabūju tehnisko un brauc laimīgs. Pretējā gadījumā būs jāzvan uz servisu. Redzēs, kas būs. Ko teicu es, ka viss būs pa vieglo, bet es kā parasti aizmirstu par saviem mīļiem miglas lukturiem, par kuriem, kad tikai es iebraukšu braksā, man uzreiz ieliks 2 divniekus. Tāpēc tagad ātri jāapmaina lampiņas uz parastām halogēna. Tas LED, jā, smukas, bet 2 divnieki. Negribās. Tātad, jā, tā, ka es biju aizmirsts par miglām sanācis, jā, es aizmirstu viņas ieslēgt. Sanāca tā, kad es apmainīju tos lampiņas. Bet problēma tāda, ka mana gaišā galva viena strādā, bet otra gan nē. Mana gaišā galva aizmirsta, kur es noliku tās jaunās lampiņas, kuras pirku pagājušajā gadā. Kuras tika iegādāts tieši priekš tehniskās apskats. Un es nezinu, kur viņas ir. Tāpēc tagad ātri uz veikalu. Tur jau stāv tā halogēna, bet vienkārši viņi nedeg. Tas ir tas pats divnieks. Nekas tur stipri nemainīsies. Jā, ko es gribētu pateikt? Ja būtu varbūt, ka LED, kas ir ar maināmo krāsu, uzlikt zeltaino, varbūt būtu izgājis cauri. Bet tas ir tāds. Tas vairāk ir kā joks, bet labi, kad es neiedomājos, tomēr labi. Man bija tāda doma, un es to gribēju, un varbūt joprojām gribētu, bet es gribēju lukturos ielikt H7 lampiņas, kas ir tuvā gaisma, ielikt viņas LED. Es skatījos cenas, es skatījos visu, bet mani apstādināja toreiz finansu trūkums, jo tas sanāca kaut kādi 100 eiro pa normālām ostram lampiņām, jo miglās jau sanāca 60. Jā, es zinu, ka tu tam kāds pateiks, aļikā pa dešuku un tā tālāk, bet es ieliku pilnībā jaunu optiku. Es negribu ielikt tur, tā jau principā iebāzt tur ledu. Tas jau ir slikti, tāpēc, kad deg ārā šitais ten atstarotājs, jo savādāk tiek izplatīta tā gaisma, savādāk tas viss strādā. Tāpēc vajag tur likt labas un ielikt ķīniešu lampiņas pilnībā jaunajā optikā, kurā iegrūst pilns naudu un kaut kā godīgi negribējās. Tāpēc, ja jums patīk, lūdzu, aļiks, es nekādā gadījumā neesmu pret, puse ķuņinga Latvijā no aļika, bet sev es to nelikšu. Man patīk, kad ir normāls, vismaz osrams, kaut kāds Philips un smuki, ka LED. Jā, tur rakstīts off-road to use only, bet vismaz tas neizdedzina lukturus un tas strādā. Un reku kā pierādījums. Osrama LED lampiņas pilnībā bez nekādām problēmām joprojām man kalpo, kuru gadu jau, gads kaut kāds pagājis, un viņas gan ziemā, gan vasarā. Un viss ir bez problēmām, bez nekādām. It kā dažreiz viņas tur kaut ko nogļučīja, kaut kas viņiem tur nepatīk, varbūt strāles pamaz, vēl kaut kas, un viņas tur varbūt kaut ko nomirkšķināt, kad ieslēdz iekšā vēl kaut kas. Bet tā visumā brīnišķīgi strādā, nekādā gadījumā nav reklāma. Neviens man nemaksā, kur tad man līdz tam visam. Tā kā jā, stāst par tām lampiņām no aļika, es negribu sevi izmēģināt. Plusā rēķinoties to, kad ir jauna pilnībā optika. Jā, stāstu, kas bija 5 minūtes, varēja iekļaut 3 sekundēs, pasakot, ka es vienkārši to negribu. Kā vienmēr, labi, braucam uz celtniecības veikalu pakaļ H10. Novilku tās mazās strobu lampiņas ar izolenti. Protams, ka es to visu daru, kad ārā kaut kādas lietas, un, protams, nifigā ne pie kā nelīmējas. Un, principā, aizmūrē arī tas pats bija. Un, principā, laikam arī viss. Noņēmu vēl mazo klemīti, pa ko es arī biju piemirsis, kas ir uz taurēm muzikālajām. Kaut arī viņas šobrīd atrodas tādā dīvainā stāvoklī, kad viņas strādā, bet viņas strādā par ātru. Tas bija tāds risinājums. Kaut kad nākotnē salabošu. Jāpasūt no aļika, vienkārši ir komplekts pilnais, kas ir tieši kokaračs. Savādāk tur ir Frankensteins sataisīts. To es taisīju bez kameras, jo notika daži momenti dzīvē,
ka tas prasīja to darīt ļoti ātri, un Rīgā nekur es neatradu. Tāpēc kaut kā tā, un plusā laikam kaut ko tur iebraukšu, kaut ko tur uzkodīšu kaut kādu maizīti, jo šodien tā īsti nav ēsts. Tā kā, labi, beigsim runāt pie stūris, braucam uz Ozolu, jā. Un vēl tāds mazais knifiņš, ko es tagad atcerējos, kad es ņēmos ar tiem lukturiem, pat to nepastāstīju. Ja jums kādam ir Voyagers un varbūt kādreiz kādam tur ir šaubas par tiem lukturiem, lampiņām un to visu, pirmkārt, jūs varat pastīties man iepriekšējā video, kas tur bija par tiem maziem klifiņiem, tur es aprakstīju visas lampiņas, kas tur ir iekšā, kur kas maksā, kur ko dabūt, ko var ielikt, tur gars tās bija. Tagad ne par to es gribēju pateikt, kad Voyageriem CAN bus sistēma, varbūt, ka viņi nesauc tieši CAN bus šajā gadījumā, tā ir sistēma, kas nosaka, vai lampiņa ir izdegusi vai nē. Viņa Voyageriem strādā tikai uz galveniem lukturiem par pirms faceliftu, par pirmo generāciju 4. Es neteikšu par šo tieši otro, ja jums augšā ir borddators. Viņā ļoti smuki parādās, bet tas ir tikai pa galveniem lukturiem. Miglas lukturos, kā man tagad ir, neskatoties uz to, ka man viena lampiņa ir izdegusi, viņš neko nerāda. Par tiem lukturiem viņš gan uz paneli izsit lampiņu, gan arī tur augšā viņš izsit lampiņu tādu zīmēmiņu, kad lukturis tāds un tāds kaut kāda kļūda. Tāpēc ņemiet vērā, ja jūs uzticaties uz to, kad jums mašīna parādīs, ka jums izdegusi miglas lampiņa, ne, tā nebūs. Tā kā izējotāk ik pa laikam paskatieties, kā mums grāmatiņā noteikumu rakstīts, vadītāja pienākums sekot mašīnas tehniskajam stāvoklim. Tāpēc lūdzu sekojam. Nu ko, viss, beidzam muldēt, braucam tālāk. Kaut kā galīgi esmu aizmirsis par to kameru un visu laiku es viņu aizmirstu ieslēgt. Ok, atrades to lampiņu, pienācās braukt uz depo. Depo ir gan atradu to lampiņu, maksā viņa, diezgan. Un es nedomāju, ka tas ir kaut kāds deficīts. Ok, tagad esmu tehniski apskātē, tad Jantēnu ielā. Un es stāvu rindā šodien kaut kā parasti traki, ļoti daudz cilvēku. 12 cilvēki, jāstrādā, piekdiena. Nu, ok, labi, stāvam, policijas pa pilnu. Bet mēs jau esam visi legāli, jā. Kaut kā tā, jā. Nav ko baigi pat pastāstīt, sēžu, gaidu, ceru, ka iziešu. Pastījos datus par iepriekšējo tehnisko apskati. CSDD raksta, ka informācijas par CO2 nav. Es atceros, kad mēs likām ogrā un tur bija baigi maz tas koeficients. Es pat zinu, kāpēc tas bija atkārtotā. Pirmajā bija ļoti mazs koeficients, jā. Ļoti mazs koeficients, kaut kas līdzīgs 0,13 vai 0,3. Ļoti zems, netipiski priekš Voyageriem. Kaut kas viņam toreiz laikam noļukoja, nezinu. Neticu, ka tur motors tik stipri attīrījās. Pēc tā, ka es ielēju tur vienu struntu. Ok. Tā kā vairāk man stāstīt nav ko, tā kā sēžam, gaidam, tad jau redzēs, kas būs. Ceru. Bet ļoti daudz mašīnu, ļoti daudz. Nu, tā tad arī, kur, lai neviens nesaka, ka es kaut ko meloju. Mans numurzīmes, cik es saprotu, maksimums ir 3, un mums ir 0,72. Pat ir mazāk nekā pagājušajā gadā, es pastījos, es biju nedaudz jums samelojis. Man pagājušajā gadā bija 1,03. Tā kā mazāk, palika mazāk. Tā kā kaut kas tomēr labs ir no tā farsunku tīrītāja, ko es ielēju. Ielēju STP. Pirmais, kas trāpies par rokai. Tā kā tagad stāvam pie 12 vārtiem, cik man te mašīnas, un tad vēl iekšā. Tad es ceru uz labāko. Kāpēc tādas bažas? Tāpēc, kad es pateicu par to priekšējo augšējo amortizātoru atbalstu, un man pagājušajā gadā vispār negāja tehnisko apskatu. Voyageriem bija otrā reize, par to arī bija video, un motociklam arī bija otrā reize. 20. gada motociklu, 3-gadīgo motociklu tajā brīdī izdrātēja par to, kad nepareizs numurturētājs. Latvija. Nebija atstarotājs, nebija tā blablā, nu tas viss būs nākamajā video. Aiznākamajā, es teiktu, varbūt pat vēl nedaudz tālāk. Redzēs, kā tur sanāk, kas būs priekšā, un jā, viss atkal velku laiku pēc tam pašam jāmontē. Nu, tātad. Jā, atkal plaukti. Kāpēc man nestrādā bremžu lukturi, to es gan nesaprotu. Un kāpēc abi vienlaikus, bet, nu, pa plauktiem pagājušajā gadā ir mainīts. Ja es pareizi saprotu, ka tie plaukti,
Priekšējais stils, palielināt drivkustība dīvaini. Pagājuši gadu nomainītiem plauktiem jau abi silenti ir beigti. Plusā vēl tur visādi sīki silenti, stūras šarnīri abi, bet par to jau bija zināms pagājuši gadu, un tas nav nekas tāds, to īstenībā būtu jāizdara. Un kaut kādi sīki bojami balstiekārtas vīrus salēnbrokos. Dīvaini. Ok. Domāšu, kā risināt, domāšu, ko darīt. Gan jau, ka turpināsim atjaunājumu. Nesanāca tā sērija tik īsa, kā es biju domājis. Tā kā, jums pat labāk. Viss, kas nedarās blogeriem, viss ir kontents. Tā kā nav pa ko raizēties, galvenais, lai nauda būtu. Ok, labi. Kaut kā tāds ar lodziņies uz šodien ar jums atvados. Jā, tieks ar jums nākamajā atjaunājumā, kā jau parasti. Tātad, dārgie skatītāji, pāris dienas pagājuši, savāca Voyager no servisa, viss notika baigi operatīvi. Un tagad sēžu CSDD, kā parasti rinda. Tur galās darās kaut kas vienkārši neiedomājams. Kosmos. Labi, ka es šodien nekur nesteidzos, jo, pilns plātis kā parasti. Ceru, ka šoreiz iziešu. Viena problēmiņa man te nolidojas nedaudz izolentinos. Var redzēt to sarkano štruntu, šitie netīpaši. Kaut kā tā parādīšu. Bet man ir tāda viena interesanta opcija jaunums. Opa! Un priekš manis tas ir kaut kas neiedomājams. Es starp citu pēc jūsu, pēc skatītāju komentāriem es iegāju, nopirku jaunu podziņu. Un viss strādā no pirmās reizes. Tā kā, starp citu, jā, šoreiz atkal bija tāpat kā pagājušo gadu. Viņa, tādā pašā dienā, kad es eju tehnisko, viņa atkal bija nomirusi un atkal bija problēmas ar viņu. Tā kā tagad pilnībā jauna poga, ceru, ka tas vairs nesagādās grūtības un problēmas, jo viņa parasti, kaut kā tu strādā, tu nestrādā un vienmēr tu stāvi pa pusstundē mēģina atvērt bagāžnieku. Kaut kā tā, labi, gaidam rindu. Es pat līdz barjerē vēl neesmu ticis. Tātad, kā var redzēt pēc video chronometrāžas un manas sejas izteiksmes, trešais mēģinājums. Jā, man atkal neveicis ar CSDD. Kā pagājuši gadu, tā arī šogad, pagājuši gadu Voyagers no otras, Mocis no otras, viss no otras, ceru šogad no trešās. Mani izčakarēja par to pašu priekšēju silent bloku tam priekšējam plauktam kreisējam, kurš tika nomainīts, uzlīts labs, bet CSDD. Jā, jaunas detaļas liekam nepatīk pievilkt, ka tā kā to darīt nevar, un tagad braucu uz ogri, tagad pievilkt, ka tā kā to parasti nevar darīt. Un tagad es braucu uz CSDD, ceru šitā vismaz izies, jo pagājušais viņš man pateica, tur lufte, kaut kas skaņas. Jā, vēl neliels tāds uztraukums. Man riepām ir 8. gads, ziemas riepām. Ar vasaras riepām es beidos neiziet. Jūs varat izteikt savu viedokli komentāros, vai es varēšu ar 20 diskiem iziet tehnisku apskatu. Reiķinoties to, ka Voyagerim stokā ir 16. Vot. Tāpēc es katru reizi eju ar ziemenēm, eju es to ziemā. Un aizmūrē man ir palikuši 4 mm. Apmēram. 4,1, 4,0. Tā kā viss ļoti, ļoti tuvu robežai. Šitais ir pēdējais gads, protams, ka tās riepas. Vispār viņas pat vajadzēja uz šo gadu pirkt jaunas, bet dzīve izrīkojās šādi. Viss tika nedaudz atlaists, un es domāju vispār, ka es ar mašīnu ziemā nebraukšu. Tāpēc mēs braucam ar to, kas ir. Es viņas pats nomainīju un nomainīju vienkārši tāpēc, ka lai būtu. Pārsvarā, jā. Un beigās izrādījās tā, ka es ar to mašīnu braukāju gan visu ziemu pēc darīšanām. Tā kā, jā. Labi. Rīga man apriebās. Es braucu uz Voyager pilsētu Ogri. Ceru, man tur paveiksies vairāk. Turiet kulaciņas un ceru, ka tas būs beigas beidzot šim video. Nevis es te braukšu vēl 4. reizi. Kaut kā tā. Jā. Principā reku. Nopērciet šito Bolt Drive uz mēnesi un nekādas problēmas ar mašīnu. Jā, nebūs šitāds čakars ar tehnisku apskatu. Jā, bet mēs mīlam savus auto, tāpēc mēs ar to visu ņemamies. Braucam ārā no Rīgas, no tām štruntīgām bedrēm, kuras man ļoti sāk besīt. Vot, kaut kā tā. Vasara jau tuvojas īstenībā, jau drīz pavasaris. Te šodien nezinu, kāpēc pēkšņi izkrita sniegs. Vakar bija mežonīgi labs laiciņš, pavasara līdzīgs. Pavēsts vēl, protams, nedaudz, bet jau vismaz kaut kā. Tas šodien sniegs. Jā. Kaut kā tā. Hop, hop, teleports.
Pusstundu jau pavadīju šeit Rindā, Ogrē. Izsauca manu numuriņu, es vēl joprojām neesmu pieredzis pie tās visas kārtības, kāds notiek Ogrē. Tikko iekšā atgāzēs, pateicu, tā kā man jau ir atgāzes izvietas, kam jūs man vēlreiz atkārtot, viņš pasties visas blankas, visu apstiprināja, jā, un tad es tiku stāvu rindā šito ten. Sanāk, esmu pirmā mašīna pie vārtiem, tur iekšā vēl 3. Ja kāds ir bijis Ogrē, tad zina. Jā, tā kā sēžam, gaidam, es ceru, ka šoreiz viss būs kārtībā, jo mani izdrātēja pa to vienu silent bloku, kas bija sataisīts, kaut kā nesmuki. Tā tas nedarās. Tad tev apmaina jaunu detaļu uzliek un tad tev ieliek. Tā tas nedarās. Kaut kā tā. Reku šādi izskatās blanks. Un tas 2.533 kods, par to ir jautājums. Tāpēc, ka pagājušajā bija 2. Viens bija priekšējais, viens bija aizmugurējais. Un abi bija sataisīti. Jā. Kaut kā man tas nepatīk. Kā tā var darīt? Kā tā var sanākt? Varbūt vajadzēja saukt mājiņas vecāko, kāds būtu teicis, bet, kaut kā es esmu no cilvēkiem, kas ticis tam, ko viņiem pasaka. Ja man CSDD pateica, ka tur 2, tad tur ir 2. Šodien vismaz atkarībā no Rīgas ir soliņi, kur pasēdēt. Jā. Ko, dabūju tomēr es to tehnisko, palikuši tikai vieninieki, tas, kas bija pagājuši gadu virsbūves korozija un bremžu saurulis. Bet tas ir kā vienmēr Latvijā. Un 2 par stūru šarnīriem, par tiem stūru pirkstiem. Un pat pazuda viens vieninieks par to silent blokiem, par to, ka tur bija neliela plaisiņa uz silent bloka, par to bija likuši viennieku Rīgā. Un pazuda tas 2. Neko neviens nav darījis no tā brīža, kad bija vakar tehniska apskati Rīgā, tikai pievilka tos krūvus stiprāk, bet es vēlreiz saku, tā nevarēja taisīt, tā nevar taisīt. Bet, pienācās. Un viss ir kārtībā. Tehnisko iedeva uz gadu viss ir labi. Sanāca tur ar to CO2, jo, protams, smieklīgi, un tur tomēr viņi kaut kādu šodien bija dusmīgi. Bet varbūt man izliekas. Īsumā secinājums taisiet paši. Es vairāk neko negribu teikt par to. Es secinājums sev uztaisīju. Vēlreiz to pierādīju. Kaut kā tā. Tā kā, paldies, kad bijāt šodien ar mani, vakar, aizvakar, vai kad mēs tur filmējām, jā. Paldies, ka bijāt šajā sērijā ar mani, un nospiediet podziņu laiku, uzrakstiet kaut kādu komentāru, nospiediet abonēt, ja jums nav grūti, un tiekamies ar jums nākamajā reizē, nākamajā video. Līdz nākamajai!